Nu, labrīt, dārgie dāmas un kungi. Var teikt, šodien pat nevis tā kā tur kaut kāda ziņa apskats vai vēl kaut ko, jā, bet parunāsim konkrēti, jā, nu par mūsu aizgājošo dārgo nelaiti, jā, Krišāņu Kariņu, tobiš, nu, Trus Rodžeru vairāk, nu, zinat, šitais te bļaut garš un var teikt, jā, parunāsim par šito pidaras. Ja kāds vēl gadījumā nezinu, nu kaut kā noticis, es nezinu, nu pat izlīdz no bunkura, bļaģi, aizgāja sēnēs, bļaģi, neīstajā gada laikā vai vēl kaut ko. Nu, sanāca tā, ka, nu, zinat, nu, mūsējam bijušajam premjeram, jā, viņam ļoti patika lidot, viņš, bļaģi, nu, viņš bērnībā, viņš jutās uzreiz kā ap divu brāļu raiti, bļaģi, un sirdiņš bija Amēlī Erhart, jā. Var sakot, viņam, bļaģi, dod lidot, bet viņam, nu, cilvēkam bija arī, nu, savu, kā saka, baile, jā, viņš, nu, kas sēžās lidmašīnā, viņam uzreiz vajadzēja šampaniet, kaviāru, bļaģi, un speciālo ēdienkārti, jā, jo savādāk viņš, bļaģi, nu, zin kā drebuls, viņš tur brauc uz kaut kādām nopietnām pārunām, jā, tur aizstāvēt valsts intereses, jā, raust naudu, nu, meklēt līdzekļus, var sakot, visu šito te. Nu, un viņam vajag, cilvēkam vajag, jā, viņam vajag biznesa klasi, bļaģ, prostitūti pie sāniem, bļaģ, šito te korgī pie kājām, bļaģ, jā, kaut kāds, bļaģ, jā, divas dejojošas šmāras, jā, un normāla ēdienkārta, jā, nu, bļaģ, varētu staipīt Mārtiņu Rītiņu līdz, bet, nu, bļaģ, nu, sanāca, kā sanāca, jā, nu, tas nolika pakaus, bļaģ, nu, ko tagad stieps līdz, jā, zin, kā savu pavāru, nu, neko, nu, puika braukāja. Braukāja, braukāja, bet, nu, sanāca tā, ka, nu, bišķiņ pārtaļai naudi. Sukulēns, bļaģ. Ja domājies, viņš nevis ņēma pat, nu, tā kā, kaut kāds dārgā galva pieļaujamos, jā. Nu, viņš ņēma vairāk nepieļaujamos, nu, un, protams, ne no lētā galva pidaras vazājas apkārt un tā tālāk un tā tālāk. Nu, nu to mēs zinām, ka viņš naudu mācēja apgūt, jā. Nu, ne jau valstiski, bet, nu, priekš sevi viņš, nu, tiešām mācēja apgūt puika naudu. Nu, un viss nāca gaismā, jā, nu, un tagad viss tagad, nu, paldies Dievam, es teicu, tu, bļaģ, pidaras sēdēsi, tu suka sēdēsi, es jau tev, bļaģ, Covid laikā teicu, tu, bļaģ, sukanens sēdēsi, jā. Protams, mēģinās viņu tur atmazēt un tā tālāk, jā, ka, ķipa, es jau to nav darījis, bļaģ, atkal uztaisīs savējās šitās te acis, bļaģ. Jā, es neko nezinu, bļaģ, es nav lietas kursā, bļaģ, jā, arī bētaņi vinovata, kā tas tur, bļaģ, teica, kā tas... No tā krieva tā komēdija seriāla, tas apsargs, ko tur vienmēr visi pizģīja, jā, bļaģi, jā, viņi kursi, bļaģi. Nu jā, nu tagad nāca gaismā, ka čaus tur notralinājas, tagad pēdējie cipari jau ir, nu tāda bišķi piezemētā, kaut kāda pa 220 štukām iet runa, jā, pa 220 štukām. Sākumā tur tu pus limonam gāja, bet nu laikam tur kaut kāds papīrs atrad, jā, jo, nu, protams, arī papīri pazuduši, kaut kādi čeki pazuduši, nu kurš tur, zin kā, nopirk, jā, nu tas jau nav. Nav tā kā privātajam, bļaģ, tā kā man, jā, ka zin kā, ka gada beigās jāvāc, bļaģ, katrs šeks nedod divs, tur pa kaut kādu glezniņu nepieliks, bļaģ, 5 eiro klāt, jā, pēc tam nesakritība nā tev, bļaģ, uz pipels, jā, tur jau, nu, var pazust, tā jau valsts kancelē, bļaģ, nav jau, zin kā, pat galvenā valsts samatpersona, otra galvenā tikai, jā, nu, jā, nu, pazud, nu, kuīs ņem, zin kā, staigā tālāk. Nu jā, nu un tagad 220 štuks, nu un tagad sāk rakt, protams, Kariņam ir, bļaģ, drebuls, viņam notiek kaut kur vajag aizildot, bļaģ, vienlaiks rījot, bļaģ, kaut kāds gaļas salāts un kaviārs, bet tagad ir atraduši, nu jā, uz šito brīdi, jā, reko es šodien lasu, jā, reaģējot uz valsts kontrolas revīziju, ministra prezidenta Evika Siliņa, no jaunās vienotības, bļaģ, nu kas to būtu padomājis, jā, nu šī arī no jaunās vienotības. Izdevos rīkojums dienas pārbaudas laiku nomat atstādināt valsts kancelējas direktori Jānis Cickovski, jā. Tagad es nezinu, kas ir Cickovski, es pat nezinu, kāds viņš izskatās, jā, bļaģ, nu kaut kāds kancelējas direktors un tā tālāk, loģiski, viņš savā ziņā, viņš ir līdzatbildīgs par, nu, par to pirkšanu biļešu kreiso dārgo, teiksim tā, kreisās, jo viņi galīgi nebija, bet dārgo biļešu pirkšanu. Bet, nu, ko tu man, bļaģ, gribi iestāstīt? Kam tu to gribi iestāstīt? Jā, ka kaut kāds Cickovskis un pati Siliņa nebija lietas kursā, kas notiek. Ko tu dirs, bļaģ? Ko tu dirs? Nu, kā var nezināt, tur, bļaģ, roka roku mazgā, tur, bļaģ, kaut kādas aplokšņa algas, kaut kas visa šitā huiņa, bļaģ, jaunās vienotības, visa šitā huiņa viņi visu suka zina, bļaģ.
Tāpat kā Rinkēvičs zina, jā, es atkal, nu, bļaģi, ar Rinkēvičs ir tā, ka viņš salīdzinot ar visiem iepriekšiem, kas mums ir bijuši prezidenti, nu, pēdējie, jā, nu, es uzskatu, ka Freiberg bija tīri, okay, bet, nu, tas ir mans vieta, nu, kaut kāds, bļaģi, Bērziņš, nu, Vējons, tas vismaz pēc cilvēka izskatījās, nu, labi, nu, viņš bija nol, bet, nu, vismaz pēc cilvēka izskatījās, jā. Pūka, jā, nu viņi taču visi, bļaģi, pūt un palaid, bļaģi, jāsina, ka ietiem Halloween kostīmā un nā, bļaģi, staigā, puika, visu gadu, jā, galvenais 31. oktobra iznāc ielās, jā, laika staigā, droši, bļaģi, viņi sukas, taču visi zina, kas notiek, un tagad tēlo, bļaģi, iet sapulc, jā, Siliņa tiekās ar Rinkēviču, kas abi divi ir no jaunās vienotības un pārunā, bļaģi, trešā jaunās vienotības biedra, jā, bļaģi, šito te nepiedienīgu uzvedību, viņš saka, Rišķiāni, vaidzēs atkāpties, bļaģi, viņš saka, tur, jā, jā, tur, nu, nekādīgi nevar, nu, pateiks, es nezināju, jā, ka tas nebija es, jā, pateiks, kāds manu pasi lidoja, bļaģi, vai, labi, nevajag piemest idejas, bļaģi, vajag idejas piemest, bļaģi, tie var izdomās. Nu jā, nu var sakot, bļaģi, sanāca trīs kopā un pateica, ka tā nedrīkst. Nu tas ir tas pats, nu latviski runājot tā, pilnīgi saprotam, jā. Respektīvi es un divi čomaki tagad ejam katru dienu pizdīt mazdārziņas, jā, mēs tur atlaužam kaut kādu šūnīšu, jā, nosperam riteni, bļaģi, tur grābekli, lāps, ja tur ir vēl kaut kas vērtīgs, nu es nezinu, ko tur parasti pīzdo, jā, es tik zinu, ka riteņas pīzdo, nu pieņemsim, bļaģi, nu televizori, jā, nu kaut ko tādu. Mēs tagad visu laiku trietē ejam pīzdojam, jā, ejam pīzdojam. Nu tagad kaut kā sanāca, ka tur kaut kā, bļaģi, kaut kā šmuts un tā tālāk un tā tālāk. Un pieķēri, jā, pieķēri, vod pieņemsim Janku, pieķēri, jā, nu, un tagad ko darīt, bļaģi, nu, mēs tagad sanākam kopā, jā, bet, nu, viņam, zin kā, viņi vēl, nu, nav iesēdinājuši, bet, nu, viņam ir pavēst uz šito te uz kaut kādu tur tiesu, uz izmeklēšanu, nu, tagad mēs visi trīs sanākam kopā, jā, un tagad mēs, bļaģi, ar to otro, nevis sa Janku, jā, mēs taisam liels acis, sakam, bļaģi, nu, jā, nu, kā tu tā, bļaģi, nu, jop, tvai ma, cik tev gadi, nu, un tu ej pa dārziņiem zot cilvēki, taču tur ir gadiem tur taupījuši riteņi, zin kā, tur no vectēva mantojuši, tur knapi iekopuši, zin kāda situācija, un tu tagad zot, ak, tu pimpi, bļaģi, nu, šī ir tāda fucking pati situācija, nu, bļaģi, nu, nestāstiet, ka nezināju, jā, bet, nu, vienkārši pacel gaisā, paldies Dievam, es nezinu, kurš tur to atrad, kurš tur to pacel gaisā, tiešām sirsnīgu važuhu, un tā tālāk, nezinu, kas to ir izdarījis, kurš tur sāca srakt. Respektīvi, jā, nu, protams, ka tur tā nauda notralinā daudz vairāk, tad mēs runājam tikai pa lidojumiem, kā tur visu Covid laikā mēs visi zinām, bļaģi, kā tur nauda vienkārši pa labi, pa kreisi gāja, un pēc tam arī gāja, un tā tālāk, un tā tālāk. Tā kā tā, jā, nu, tagad atstarduši kreiso Jānis Ickovski, bļaģi, es nezinu, vecais tev, bļaģi, sorry, jā, es nezinu, varbūt arī frīks, varbūt ir normāls bumbiers vai ko, jo, nu, būsim godi, nu, ko valsts kancelē, viņi, bļaģi, nu, viņi pilda pa lielam, nu, to, ko tas pidars pasaka, nu, tas ir tas pats, kas man ir uzņēmums, jā, un es tagad pasaku puikam, bļaģi, nu, reku, tu tagad man nokopē, jā, tagad tu lūdzu man no veikala atnes, bļaģi, jā, un printer, jā, tagad tu lūdzu aizvien nopērs man, bļaģi, pildspalus un tā tālāk, un viņi dara, ko tu nevar teikt, ka viņš tagad, bļaģi, ja kāpēc tu printer nopirkt, nu, nevienam neienāks prātā, bļaģi, davai, ka es nopiršu jaunu printer, bļaģi, nu, nav tā, nu, bļaģi, nav, nu, kā jūs to stāstat, tā nemēdz būt vienkārši, nu, skaidrs, ka tur pateicu un pēc tādu un tādu, jā, nu, atraduši kopā, bļaģi, ko tagad izpist to tur, bet rokam, jā, tā tad, re, kur turpinam, jā, Siliņi ir ierosinājis veidot starp ministriju disciplināro komisiju, bļaģi, nu, kāda komisija, iesēdiniet to pidarāsu, vienkārši iesēdiniet, jā, ar mantas konfiskāciju, jā, savā ziņā, mēs te zin, kā lamājam kaut kāds tur, bļaģi, autoritatīvos režīmus un tā tālāk, savā ziņā tas ir vajadzīgs, bļaģi, paņemt uzreiz šitādi kaut kādā Ķīnā, viņi tur pat, bļaģi, uz vietas novaļīt, pie sienas acis siet, bļaģi, nā gatavs, jā, tur, bļaģi, bez divu vārdu runa. Mēs tur ķeckājamies, redzēsiet, beigās tur paliks vainīgs vispār kaut kāda apkopēja, kas piekdienas vakaros nāk to biroju izslaucīt, jā, kaut kāda, zin, tur mudīt stanta, tāpēc, ka, nu, ot, jā, beigās vainīgs Sickovskis arī nebija vainīgs, bļaģi, mudīt stanta, viņi tur saslaucīja kaut kāds nepareizos papīrs, jā, zin, kā izmet ne to, ko vajag, bļaģi, nolik ne to, ko vajag, nu, es, ko no cilvēka darīs, nu, uz diviem gadiem iesēdinam, nu, tīri, lai citi zin, ka šitā nedarīja, nu, beigsies visticamāk, ka to, bet es tiešām ceru, ka bļaģi, šito te jobano apmierināto ģīmes kādreiz redzējušais reste, bļaģi, nu, tam ir jābūt, nu, vienkārši, nu, kaut kādam taisnības, nu, kaut
kaut kādam mazam taisnības triumfam jābūt. Jā. Nu, respektīvi, rokās un tā tālāk, bet nu, vienkārši parādu ņirga pa šito, ka atraduši tagad atstādi daži kaut kādu čali, bļaļ, nu kurš arī zina. Bet visi, kas zina tagad tālāk, ka bļaļ, nu šitā ne, ak, Dievs, kas to būtu domājis, bļaļ. Kaut kā tā, nu turpinam sekot un, un sakrustojam, es nezinu, kā tur kaut kā man jaunieši mācīja kaut kā šitā sakrusto pirkstiņas un, ceram, bļaļ, to trūst Roger Ģīmīt jau ieraudzīt, bļaļ, šitā, ne, ka tur, bļaļ, atstiņ lūr, bļaļ, kas tur notiek, bļaļ. Sēdēs es sukulēm, tāpat kā sēdēs visi šitie, te, bļaļ, izlaupītāji un tā tālāk, jā. Ar to es neaicinu atkal uz kaut kādu idiotu sapulcu, bļaļ, par prezidentu gašanam vai vēl kaut kur, bļaļ, atkal nevajag man pīt iekšā šitā, es vienkārši stāstu, kas ir, ko es izlasīju, ko es skatos, kaut kā tā, labi, davai visiem veiksmīgi trešdien, un tad tiekamies kaut kad citos, nu, vidikos.